pirmā kļūda tas ir, kas telpa, ka tas, kas telpa netiek pienācīgi izmantota tiem nolūkiem, kam viņai paredzēta. Pirmkārt, durvis bieži vien neaizslēdz. Gadās gadījumi tādi, kad ir bijuši zādzības, ka vienkārši kasieris attaisīs durvis vaļā un uz galda skaita naudu. Un tas ir risks, kad jums to visu naudu garām ejošs cilvēks var nozagt vienkārši. Plus, šādas telpas parasti tiek aprīkotas ar drošības atstiņu, un tāpēc pirms atstāt šo telpu vajadzētu pārbaudīt, vai aiz tam durvīm nestāv kāda trešā nepiederošā persona. Nākošais ieteikums būtu šīs telpas aprīkot no drošības viedokļa tādā līmenī, lai, ja viņas ir aprīkotas ar signalizāciju, tas ir, cik apsardzes darbinieki jums dod laiku, cik laika ilgā laika ierodās. Faktiski zaglim jābūt, jābelta uzlaušanas telpai tik ilgs laiks, lai varētu atbraukt apsardzi, lai nauda paliktu droša. Tālāk, otrā kļūda, kad seifs netiek izmantot saviem funkcionālajiem funkcijām. Pirmais, seifs bieži vien ir bijuši gadījumi, kad nav vispār piestiprināts. Kā zinām, vislabāk seifu piestiprināt pie horizontālās un pie vertikālās sienas, lai viņu nevar viegli aiznest. Otrs, seifā atslēga atrodas tajā pašā telpā, vai nu turpat pakārta pie seifa vai ielikt atvilknē. Profesionāli zagļi to vienmēr zina un pārmeklē potenciālās vietas, kur varētu atstāt atslēgu cilvēku savu slinkumu pēc, kurš nav aiznesis viņu līdzi. Vai trešais, nauda netiek ielikta vispār seifā. Bieži vien ieliek metāla lāzītē, uzliek gumiņu un ieliek atvilknē. Ja seifi nav iegādāti, kā arī Igaunijā teica, ka pirka jaunus seifus, tad ieteiktu izvēlēties labāk tādus, kam ir laika aizture, lai pa nakti nebūtu iespējams piekļūt. Plus varētu domāt, ja tur lielas summas glabājas arī tās sprāgs paketes speciālās, kas iekrāso naudu, jo tādu naudu vairs neviena banka vairs nemainīs nākotnē. Faktiski upurim ir zaudēts laupījums un plus uzlikt arī tās zīmes. Nepārprotami, kad ir seifs ar laika aizturi, lai jau viņam nebūtu mēģinājums iekļūt, vēlmes iekļūt telpās, un plus, ka tiek izmantotas šīs sprākstošās krāsu paķetes. Kā jūs redzat, jūs pavērosiet G4S jau tagad uz tām mašīnām, kur pārvada naudu, jau ir tās virsū zīmes. Nākošā kļūda tirdzniecības tīklos, kur tiek pieaicināti arī apsardzes darbinieki, kur strādā, apsardzes darbinieki nepilda savas tiešās funkcijas, bet strādā par nesēju, jums naudas lādi, kad ir inkasācija, nes apsargs, nevis vēro apkārtējuši šo situāciju. Un, ja būs pēkšņa zādzība vai laupīšana, viņš nebūs sagatavots. Ceturtā kļūda, kad pārāk lielus atlikumus tur kasēs, šeit ir ieteikums laicīgi veikt inkasācijas un, kā jau no Norvēģu, Narvis un kolēģi stāsta, noteicis limits. Ja ir pārsniedzis kasē limits, naudas skaidrās viņu inkasēt no kases aparāta ārā, lai kases aparātā nav vairs liekas daudzums naudas. Šeit varētu ieteikt, ir stacionāri nelieli seifiņi, kas ir, kurā var naudu ievietot bez seifa atvēršanas. Protams, seifa attiecīgi piestiprinot, inkasēt, mēs varam tajā seifa vienkārši pa mazu lodziņu ielikt to naudu, cieši tās lielās banknotes. Tādā veidē sevi pasargājot tālāk no iespējām zaudējumiem. Piektā kļūda. Tas vairāk attiecās uz mazajiem uzņēmējiem, kuri nepasūtīs inkasācijas, un kasieris vai grāmatvedis pats nesīs naudu iemaksāt vai no bankā, vai no naudas iemaksas aparātos. Tad ieteikums nekādā gadījumā neatlikt uz pēdējo brīdi naudas iemaksu. Labāk to darīt dienas gaišā laikā un paaicinot kādu līdzi vai apsargu vai kādu paziņu tādā veidā, jo cilvēks tīri psiholoģiski tuvojoties iemaksas automātam, ja viņam ir liela naudas summa, viņš sāks nervozi skatīties apkārt vai nav kāda aizdomīga persona. Un profesionāls zaglis to sajūtīs. Un faktiski tas būs signāls, kad ir cilvēks jāplaupa. Lai no tā izvairītos, tad tas jādara dienas gaišā laikā. Sestā kļūda, kas bija arī
viltus inkasatori. Respektīvi, ja jūs izmantot inkasācijas pakalpojumus, jums ir atsūtīta arī ar bildēm visu informāciju, kāda inkasautori brauks. Obligāti pārliecinieties, vai tā bilde sakrīt ar to cilvēku, kas ir atbraukusi no tie dokumenti. Jo ir bijis gadījums, kad atbrauc noviltojis apliecību, saģērbis inkasācijas drēbēs pirms inkasācijas brīža, darbinieki nepārbaudot personību, atdod naudu, un tikai tā, kad ierodās īstā inkasācija, konstatē, ka, diemžēl, nauda ir aizgājusi. Tas ir tāds ieteikums, tas vairāk ir saskārušies ar rumāņu izcelsmes, kas mums brauc, kad lūdzu samainīt naudu vai izdot kādu lielāku, nu, lielākas banknotes, paņemot naudu, apakšējās banknotes vienkārši novelk nost ar roku, un pēc tam es pārdomāju, un dod atpakaļ, kas ir. Kas ir, es redzu, kad es iedevu to pašu naudu, viņš man dod atpakaļ, vairs to saņem, to naudu nepārskaita, un ieliek kasē. Un, protams, iztrūkumu konstatē jau pēc kaut kāda zināma laika. No kopējiem ieteikumiem būtu vēlams aprīkot telpas ar signalizāciju, mūsdienās tas vairs īpaši dārgi nemaksā. Tad nākošais aprīkot ar video un audio skaņu iespējas pēc iespējas labākas kvalitātes. Šeit, ja finanses neļauj, ir vērts padomāt par uzstādīt kaut vai butaforiju, jo, lai radītu iespējamam nozīdzniekam sajūtu, ka viņu var identificēt. Nākošais ir apgaismojums svarīga loma, lai blakus kioskam un vai veikalā, vai blakus veikalam būtu gaišs apgaismojums. Jo, kā zinām, zādzības, laupīšanas parasti notiek tumšās vietās, kur nav apgaismojuma. Tāpēc būtu vēlams padomāt par gaismas izkārtojumu, lai būtu apgaismots gan pats veikals, gan kiosks, gan arī iekštelpas. Iespēju robežās izmantot dzīvo apsardzi, ja to var atļauties. Ja nevar atļauties, ir tāda lieta kā trauksmes pogas. Šeit ir jāpadomā arī, kā trauksmes pogu novietot, kur viņu novietot. Varbūt ir vērts padomāt, kad aprīkot veikalu ar slēpto pogu, piemēram, ir kāju, ko var noslēgt, lai nemanot, ja notiek kaut kāds uzbrukums, lai var nospiet trauksmes pogu, nemanot un nepiesaistot uzmanību. Kolēģi teica, ka viņi konstatēja viltot uz naudas banknotes vai monētas, atdod atpakaļ. Tas ir nepareizi. Saskaņā ar padomes regulu 13.38 gan iestādes, gan uzņēmē ir pienākums izņemt no apgrozības gan viltotos eiro, gan monētas. Respektīvi, vai nu, kuras zināmas, ka ir viltotas, vai par tās, kuras ir pietiekami iemesls par tādām uzskatīt. Respektīvi, ir arī aizdomīgā nauda. Tāpēc šeit vajadzētu padomāt par procedūrām, veikaliem, kā darīt. Ja ir apsardze, tad pārdevis izsauc apsardzi, tā ir apsardzes problēma. Ja nav apsardzes, tad var sagatavot izņemšanas veidlapas, ja jāskatās no klienta. Ja klients kaut ko iebilst, tad saucam policiju uzreiz, viennozīmīgi. Jo šī regula paredz, kad arī jāsauc uzņēmējs, arī jābūt sankcijiem pret uzņēmējiem. Latvijā vienīgā sankcija, tas ir krimināla likums 192. Pants par viltotas naudas izplatīšanu. Respektīvi, jūs noskaidrojot situāciju, ka tā ir viltota nauda, dodot atpakaļ, jūs izdarat kriminālu pārkāpumu formāli. Šajā gadījumā var saukt gan pārdevi, kurš pats atdeva, un arī juridisko personu, kura ir to pieļāvusi. Tā kā šeit būtu jāizstrādā jums iekšējās procedūras, pašiem, kā darīt, kurā gadījumā labāk saukt policiju, pašiem nekādā gadījumā nevajadzētu aizturēt personu, kas ir iesniedzis. Parasti personas, kas izplata viltoto naudu, ja uzzina, ka tā ir viltota nauda un saprot, ka ir atmaskots, viņš parasti mēģina bēgt no pieredzes, sakot. Tā kā šeit par uzbrukumiem būtu mazāk, jāuztraucās, tāpēc varbūt jāspiež trauksmes pogu. Ja persona sadarbojās, ir upuris, tad viņš būs aizpildot šo veidlapu. Ja nauda ir aizdomīga,
tad varam sūtīt uz Latvijas centrālo banku, kura veiks ekspertīzi. Un divu nedēļu laikā, līdz mēnešu laikam, pateiks, vai tā ir viltota vai nav viltota. Ja nauda būs viltota, tad viņu neatdos atpakaļ, tā teicīgi būs process uzsāks policija. Ja nauda izrādīsies īsta, bojā, tad to banknoti nomainīs. Respektīvi, ja jūs konstatējat viltotu naudu, neņemiet to, nu, respektīvi, ja bail, ka klients kaut ko izdarīs. Ja jūs ieņemsiet, ieskaitīsiet sev kasē un nenorēģēsiet, vienkārši pieņemsiet, tad rēķinieties, tas ir jūsu zaudējums. Jo Latvijā, nevienā ar Eiropas valstī, viltoto naudu pret īstu nemaina. Tā ir politika, lai krāpnieki neizmantotu šo sistēmu. Tā, tas būtu... Tā, tas pats galvenais, principā jāsamazina personāla, kas ir informēts par naudas glabāšanas vietām. Pieredze rāda, ka zagļi parasti ir labi informēti un labi zina, kur glabājas nauda, tāpēc, jo mazāk personāls zinās, kur tieši glabājas, cevišķi šajās 14 dienās, kad veidosies lieli uzkrājumi, jo būs gan eiro, gan lati, nemainīsies. Tālāk jau rūpīgā apsardzes personāla atlase. Tā, un plus automātiski durvju slēgšana būtu vēlama. Varbūt kādi jautājumi? Jā, lūdzu. Nav jautājumi, viss skaidrs. Man tāds varbūt netieši saistīts jautājums. Minējāt, ka ir seifi aprīkota šo krāsvielu, kas iekrāso naudu. Tā nauda, kurā gadījumā ir zaudēta? Kas to Jā, tā nauda ir zaudēta, bet zaglis neiegūst to naudu. Un ja mēs preventīvi uzliekam uz tā seifa visās vietās, nu, kad tiek izmantotas šīs kapsulas, ko tagad arī G4S, tā arī faktiski inkasatoram, ja nemaldos, ir obligāta prasība, tad, ja zaglis zinās, ka tur būs aprīkot ar šo kapsulu, viņš neies uz zādzību, viņam tas nav vairs ekonomiski. Preventīvi savā ziņā. Tā ir preventija. Tā prevencija, jā. Labi. Teiksim, paldies Raitim, ja, ja jautājumi nav no jūs puses vairāk. Paldies. Tā.